Jelgava, Šarkanečī tur. Pirmais pasākums. Laišam tur. Tā mamma nenosauca, bet tauta tā ir nosaukusi. Lai viss būtu godīgi, jūs redzat, ir divi sērkociņi. Viens ir īslāks, otrs ir garāks. Ja trakais Mārtiņš izvilks garāko sērkociņu, viņš nointervēs mani. Ja izvilks īsāko, redzēsim, būs actions. Tev jāizvelk viens sērkociņš. Boliņ, boliņ, čimpā, ripā, vējiņ, kāņi, bums. Tev tagad būs jāieiet tur pūlī un jānointervē kāds apmeklētājs. Labi, aiziet! Vai, aiziet! Iesim pie galvenajiem dejotājiem. Labvakar, varu kādu jautājumu jums uzdot? Kā jūs sauc? Ieva. Un jūs esat no Jelgavas? Nē, Dobele. No Dobeles, jā. Tālu ceļu veicāt, jā. Un kā balle patīk? Ļoti labi! Kā tev bija iet pūlī un būt vīdžējam? Nu, īstenībā man liekas, ka nav nekāda lielā starpība. Es to skatos un mēģinu ar kontaktu dabūt ar publiku. Vai es esmu tā no malas, vai es esmu kopā ar Eiropas Hītu radio kā Mārtiņš Krēls un runāju studijā un iedomājos, ka ir liels pūlis. Īstenībā visur ir kaut kas viens vienojošs. Tu biji pirmais, kas atklāja Shark Energy Tour otro daļu. Kā tev bija uzstāties pašam pirmajam? Zin kā, man gribējās, lai būtu vairāk cilvēku, bet tai pašā laikā es izvilku ārā daudz tādas interesantas dziesmas, kuras sen nebija spēlējis, lai pats sevi iekustinātu un izrādījās arī publikai patikt. Jūs skatāties Diskoteik TV! Jauneklis tūliņ pat mēģinās izrunāt vārdu svērīga enerģija no otras puses. To var izrunāt. Runā! Aģiģren, agrīzen! Divi svērīgi kokteili, divi svērīgi vīrieši. Gils pret Gintu, aiziet! Šo vārdu varētu patikt arī savādāk. Superīgi, neatkartojami, nenormāli salīdzināt ar nenormālāko, nenormālāko tusu. Shark Energy Tour, pirmais pasākums klubā. Boss Club. Klubs ir piedzīvojis grandiozu atklāšanu un informāciju par to, kur notiks nākamais pasākums, tu jau zini. Un vispār vecīt vai vecinīt, ja tu esi gatavs tam, tad reāli viss ir tavās rokās. Tiekamies nākamajā pasākumā. Viss, čau!